Ekspozīcija, kā jau vēstītās nosaukums, būs par prokrastināciju un radīšanu latviešu mākslinieku dzīvē. Ideja ir nevis rādīt autoru labākos darbus, kā ierasts, bet runāt par procesu un grūtībām tajā. Mēģinam iedvesmot jebkuru cilvēku, kurš šajā ekspozīcijā izies cauri, saprast, ka katrs savu var aizķerties un katram var neizdoties, vai neizdoties ar pirmo reizi, vai gribēties darīt kaut ko citu. Tas nenozīmē, ka jūs esat netalantīgs, bet tieši otrādi mēs esam mēģināt vēlreiz. Ekspozīcijas manifests, mākslinieka eseja, skaņraža prelūdijas notis un muzeja vēstījums par ekspozīcijas tapšanu šodien tika ievietots kapsulā un iemūrēts pagraba sienā. Ēkā ir 5 stāvu zonas. Plānots, ka pagraba stāvā būs rotaļu un spēļu zona bērniem, pirmajā stāvā laikmetīgie objekti, otrajā un trešajā stāvā būs stāsts par latviešu literātiem un mūziķiem, un ceturtais stāvs būs veltīts mūzikas baudīšanai un radošai meditācijai. Šī ēka, protams, telpu ziņā ir daudz par mazu, lai tajā atklātu visu latviešu nacionālo rakstniecības un mūzikas mantojumu. Tādēļ mēs esam veidojuši tādu koncepciju, lai ik pa laikam šos te pārstāvētos autors vai artefaktus varētu arī mainīt. Mūzikas instrumentu eksponēšanai un mūsdienu aktuālajām izstādēm muzejam būs nepieciešams vēl papildu telpas. Topošajai muzeja ēkai ir daļai pabeigta fasādes rekonstrukcija un restaurācija, nomainīts jumts, izbūvētas inženieru komunikācijas. Atlikuši sienu, grīdu, kāpņu un citi iekšelpu uzlabojumi. Būvniecības procesu gaitā bija atrasti vairāki vēsturiskie artefakti un tad vajadzēja pētījumus taisīt un tas arī paildzināja procesu un kad bija pabeigts ar artefaktiem, tad iestājās karš Ukrainā, tur bija tad jautājums par sadardzinājumu. Mārsteļu ielas 6. Nama atjaunošanas kopējās izmaksas ir aptuveni 5 miljoni eiro. Artūrs Olševskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.